vēstienā sniega netrūkst. Paši redzat, sniegs ir līdz jostas vietai. Un citi priecājas par sniegu, bet mājas saimnieki ar saviem dārziem arī ir bēdīgi. Ir aplausti kociņi. Diemžēl, kur sniega kārta ir sagulusi virsum. Žēl, īstenībā nekas jau ārkārtējs nav noticis, bet nu žēl sev ieguldīt tā darba. Un tāpat tās, kad nokusīs tas sniegs, būs atkal pavisam skats savādāks uz dzīvi. Varbūt, ka būs pat arī no kāda krūmiņa jāatsakās. Nu nav pa spēkam visu atrakt un visu izdarīt. Ar bagātīgās sniegasegas postījumiem šoziem saskaras daudzi daļdārzu īpašnieki. Tādēļ devāmies uz Kalsnavas arborētumu, lai jautātu speciālistiem, kā rīkoties, lai mazinātu postījuma sekas. Jā, manam, ka izkrīt daudz sniegs, ķerām slotas, lapu grābekļus, kādā garākā kātā kādu instrumentu un mēģinām nu, ielīgot zarus, jo gluži tā kā dauzīt un acistiņus arī nav vēlams, jo ir kā samērā trausli zari. Tas ir vienkāršāk tajā brīdī, kad sniega sāk ir mazāka un ka viņa nav vēl piesalusi. Patiesībā viņa vairs nav arī iespējams tā netraumējot vainagu notraukt. Tas, protams, viegli izdarāms dārzos, kur košumkrūmu skaits ir ierobežots. Savukārt lielākās platībās, kā piemēram šeit arborētumā, pa kādam retam kokam vai krūmam arī neizdodas nosargāt. Vainags ir tas, kas ir cietis sniegliecē un snieglauzē. Ir izvērsts vainags. Te ir tā, ka var izgriezt to, kas ir nolūzis un tad vērot, kā šī te forma atjaunojās, bet tik lielam kokam viņš arī varētu tā kā netik labi atjaunoties. Pavasara pusē izkopj tos laustos zarus ārā un mēģina tā kā to vainagu tad attaudzēt. Arborētums ir vieta, kur viss aug dabiskos apstākļos, te koki netiek speciāli safrizēti. Taču privāt dārzu īpašnieki šīs postījumu vietas var izmantot īpašu formu veidošanai. Savukārt izliektos zarus var mēģināt pieliekt atpakaļ. Pašreiz kokiem ir miera periods un tajā brīdī, kad atjaunojās sulu cirkulācija, tad var mēģināt kaut ko darīt. Sākumā apskatāmies, vai atjaunojoties zaros elastībai, viņa kā pietuvojās galvenajam stumbram. Ja nē, tad arī atsiet no iekšpuses, izmantojot kādu elastīgu materiālu. Līdz tek uz tam nedrīkst aizmirst arī par pavasara saules iedarbību stūjām. Mums blakus ir dzeltenās nokrāsas stūjas. Pavasara saulē tās mēdz arī vairāk apdekt, lai no tā izvairītos. Apkārt esošu augstni var nobērt, piemēram, ar kūdžas kārtiņu, kas nu, neļauj tā kā atstaroties saules stariem. Vēl veids, kā pasargāties no saules apdeguma, ir koku apsekšana. Materiālam, ar ko apsets piesedz, ir jābūt elpojošam, jo, ja piemēram, arī tūjas, lai pasargātu no sniega daudzuma sakrāšanās žāklēs, tad var sasiet uz ziemu. Bet tad ir tā, ka tas ir tāds blīvs, blīvs pušķis, kurā pavasarī var veidoties tāds sasutums labāka vide sēnēm un slimībām. Tā ka tur arī jābūt tādai robežai, tādam balansam starp to, kurā brīdī tagad arī atbrīvot jau to koku no tā materiāla, kas ir apsiets, apsaitāts. Līdz ar sniega radītajām sekām galvasāpes sagādā arī meža zvēri. Gan vienā malā, gan otrā, gan gar ceļa malu. Nu, īstenībā pa visu dārza platību ir apgrausts un apbūts. Tas, kas viņām garšo. Kaimiņiem, piemēram, ir Maksimas pirktās tūjas. Tās viņas viņiem negaršo. Bet man pamatā ir tikai Kalsnavas, tās tiešām, tās laikam tur labi sabarotas ir treknes un tās arī stirniņām garšo. Pagājušo gadu nebija sniega, bet stirniņas atnāca un apgrauza garās tūjas. Šogad sniegs ir, viņas uzkāp uz vaļņiem un turpina graust galotnītes. Tad nu meklēts padoms tautas gudrībās, kas vēsta, ka meža zvērus atbiedē pipari un nemazgātas vilnas smaka. Draudzina atveda veselu maisu, mēs vīru ņēmām, likām bāzām, kur nu vien varējām. Ja? Kaimiņi nesaprašanā domāja, ka varbūt jau nu, tiešām šitie maju saimnieki jau drusku varbūt aiziet pa fāzei. Un pušķo tos kociņus. Nu, skaisti jau izskatījās tā vilna tai kokos. Bet stirniņām tas neko neizmaitāja. Kaisīju piparus. Nu, nē, diemžēl.
nekas nelīdz. Tādēļ speciālisti kā efektīvāko aizsarglīdzekli min 2 metrus augstu žogu ap teritoriju vai aizsargsietu katram kociņam. Ja kociņš tomēr cietis, apgroztās vietas nekavējoties jāpiegriež un jāaizkrāso. Savukārt pret snieglauzēm visefektīvāk esot rudenī veicamie preventīvie atsiešanas darbi, bet bagātīgo sniegu patreiz vēl varot izmantot siltumnīcās, augsnes pabarošanai un mitrināšanai. Sandra Zariņēlis, Cāzars, RTV.